Hei, draugi! Esmu atgriezies Latvijā mazliet ātrāk nekā bija plānots, jo šobrīd šī ir tā kā 11. diena būtu ceļojuma, bija plānots, ka būšu prom 2-3 nedēļas, bet kāpēc atgriezos, jo sanāca ļoti piesātināts brauciens, tie, kas droši vien pasakoja līdz, redzēja, kad šķērsoju un izbraucis cauri daudz valstīm, kopumā 10. Nu, visās sanāca piestāt, bet nu, ne visās sanāca varbūt parunāties un paskatīties vairāk, kā vietējie dzīvo. Bet ļoti forša ekskursija Krakovā bija, kur man viens vietējais izvadāja kāds 5 stundas pa Vecpilsētu un par daudz ko parunājāmies. Arī Nicā satiku latviešu meitenīti, pa ceļam hosteļos satiku daudz. Daudz interesants cilvēks ar dažādiem mērķiem, gan ceļotājus, gan dzīves baudītājus, gan vienkārši cilvēks, kur grib pastrādāt citur un padzīvot savādāk. Jā, un tāds spēcīgs brauciens sanāca daudz domas sanāca izkristalizēt, jo 7 dienas principā bija viens no visām dienām. Līdz ar to prāts ļoti atbrīvojās no daudz kā nevajadzīga, no daudz kā lieka, no daudz kā, kas tevi ir apkārt tādā ikdienā. Un sapratu, ka cik meditācijai un tādam prāta atbrīvošanai ir liels spēks. Tāpēc turpmāk arī domāju uztaisīt tādas nelielas video, nelielas pārdomas par gan par to, kā man gāja ceļojuma laikā, gan par to pašu meditāciju, ēšanu, fastingu vai kādām citām lietām. Un varbūt kādam tas šķiet interesanti un noderīgi. Tā kā tiekās nākošajās reizēs. Čaviņš!